Brīdi pirms aktīvās vasaras turisma sezonas uz kopīgu tikšanos Madonā pulcējās novada turisma pakalpojumu sniedzēji. Katru gadu uzsākot jauno turisma sezonu, kas būtībā sākas ar maiju, manuprāt, tā ir vērtīga diena, kad mēs satiekamies kopā Madonas novada turisma pakalpojumu sniedzēji, lai gan no mēs no savas puses pastāstītu par to, kas ir jauns, kā mēs strādājam, ko mēs plānojam darīt reklāmas jomā, kā mēs pasniedzam informāciju par Madonas novadu, gan arī uzrunāt daudz ko jaunu no citiem. Šobrīd Madonas novadā ir ap 100 aktīvās atpūtas un apskates objekti. Ir ap 50 naktsmītnēm un atpūtas vietām, un uz doto brīdi ir šī sezonā ap 10 nu, tādiem jaunumiem turismu piedāvājumā. Dažni dažādi, bet tas, manuprāt, priekš mūsu novada diezgan daudz. Viens no minētajiem jaunumiem ir bišu drava skolēniem, kas dos iespēju iepazīt mazās medusvācējas klātienē. Jo ir iegādāti kostīmi bērniem, un gaidīsim gan ģimenes ar bērniem, gan skolēnu klašu ekskursijas dravā, kur varēs skolēni ieskatīties, kas notiek stropos, kādas puķis, kādas ziedas ied pļavās un praktiskās nodarbībās izbaudīt šo te pļavas burvību. Kā stāsta bitenieks Sandris, turisma biznesa ideja nākusi no skolēniem. Jau vairākus gadus viņš iesaistījies biškopības biedrības akcijā Eiropas medus brokastis. Stāstot skolās un dārziņos par bišu dzīvi un dodot viņiem smaržot apčamdīt šīs te šūnas, tas tā interese ir patiesi liela. Tas ir tās pavisam drošs pasākums, ja ir īpašie tērpi, tad jābaidās nav, ka kādu var sadzelt. Baidīties nevajag, jo tieši ar to mēs gribam atšķirties, ka ja reizēm tiek pielāgoti kādu pieaugušo kostīmu bērniem, tad man bija tā iespēja negādāties tieši bērniem, paredzēt uz drošus bišu kostīmus ar visām cepurēm un aizsargcimdiem, tā lai visi justos komfortabli un droši. Starp 35 tikšanās dalībniekiem arī kučeru dzirnavu saimniece Daina Medne. Viņas specializācija un sirdslieta ir kāzu svinību rīkošana. No tās jau izaugusi arī nākamā tradīcija. Tajā gadā, kad dzirnavām ir jubilejas gads, un šogad tieši tāds viņš arī ir, 140 gadi, kučura dzirnavām, mēs organizējam kāzu pāru salidojumu. Šogad jaunie pāri kučura dzirnavās pulcēsies jau otro reizi. Ar smaidu Daina atceras pēdējo nakti pirms pirmā salidojuma un satraukumu kāds valdīs. Atradusies baigā organizatore. Tev taču tur nekas nesanāks, tie pāri savā starpā nav pazīstami. Bet ziniet, nu, nekāds jau noslēpums vairs nav. Ka kučuru dzirnavās precās paši jaukākie pāri. Mums tas salidojums izdevās vienkārši fantastisks. Nu, un tāpēc arī ir tas āķis lūpā, un ik pēc 5 gadu mēs šos salidojumus organizējam. Tikšanās laikā ar filozofiskām atziņām par klientu piesaistes noslēpumiem dalījās veiksmīga turisma uzņēmuma dzīvā sudraba muzejas saimnieks, austruma medicīnas speciālists Oļegs Auzers. Par turisma ideju ģenerēšanu viņam ir savs viedoklis. Mēs vienmēr definējam, ka tas ir kaut kur braukt un kaut ko redzēt. Bet es jums varu pateikt, nē, primārais un galvenais, kāpēc cilvēks brauc kaut kur, ir tā lieta, kad viņš grib eksterizēties, aizbraukt no tās vides, kura viņu restimulē. Tā ir viņa māja, viņa darbs, ģimene un tā tālāk. Viņš mēģina braukt jebkur, kur viņš varētu būt brīvs, saņemt emocijas pozitīvas, jā, un pieredz arī kaut ko varbūt arī uzzināt. Bet primārais, tas ir eksterizācija, tātad aizbraukt prom no tās vides, tas ir pamatā. Un ja es to zinu, tad es arī varu veidot jebkuru veidu produktu. Klātesošie plaši tika informēti par pašvaldības atbalstu uzņēmēju darbībai un finansējumu piesaistes iespējām līderu programmā, kā arī par kaimiņu novada turisma aktualitātēm. Turismā robežu nav, un īstenībā Ērgļi mums ir visu laiku ļoti tuvu bijuši, agrāk bijām viens novads, un mēs ļoti labi draudzējamies tāpat kā ar Vecpiebalgu, un es domāju arī ar Cesvainu, jo visur vairāk vai mazāk šie ceļi vijās cauri Madonai, un arī mēs sūtam cilvēkus uz Cesvainu, bieži vien to pašu Cesvainas pili, Ērgļos ir savi burvīgi objekti, un mēs kaut kā cenšamies uzturēt draudzīgas attiecības. Tas jau arī rosina atbraukt uz šo pusi, ja ir plašāks, pilnvērtīgāks piedāvājums. Kā liecina turisma ceļvedis, Madonas novadā šis piedāvājums ir ļoti plašs un daudzajāds. Toptrušu pilsētiņa, karameļu darbnīca, atvērta amatu skola un uzbūvēta sentēvu dūmu pirtiņa. Liels akcents turistu piesaistē tiek likts arī uz pasākumiem, no kuriem šovasar lielākais Madonas pilsētas svētki. Tiem madonieši gatavojas jau šobrīd.